SIA AR līnija ir modernu sieviešu apģērbu ražotājs labāko Latvijas trikotāžas ražošanas tradīciju garā. Mūsu veikalā Rīgā Čaka ielā 71 var iegādāties labākās trikotāžas kolekcijas sievietēm. Šie tērpi atšķiras ar modeļu originalitāti un kvalitatīvu piegriezumu. Apģērbi izgatavoti no Eiropā ražotas naturālas viskozes trikotāžas. Ar mūsu produkciju ceram ieinteresēt dažāda vecuma un miesas būves sievietes. Sortimentā ir tērpi gan jaunietēm, gan solīdām dāmām, izmēri no 36. Līdz pat 58. Modeļu dažādība ļaus katrai sievietei saglabāt savu individualitāti. Jebkura vecuma sieviete šeit var atrast tērpu atbilstoši savai gaumei un izmēram. Pārdevēju laipnība un kompetence palīdzēs izdarīt pareizo izvēli un doties prom labā noskaņojumā. Būsim priecīgi redzēt visas interesantes mūsu veikalā.